Ciao. Ciao, Intiņš. Ciao. Kas tev notiek tagad? Nu, kaut kā, man liekas, kaut kāda leļu. Tas ir saistīts. Ciao. Man liekas, ka nē. Man liekas, vai kaut kāda leļu pasākums. Skaties, leļu sezona. Autoru leļu mākslas izstādes. Jāstājas rindā. Ko? Jāstājas rindā pieriģistrēties. No. Ā, tā jūs tikai individuāli, jā? Nu, mums uzaicināja, mums senīši jā. Piedalās. Jā, lūdzu, tādā gadījumā šī ir sarakstā, lūdzu. Jā, Jā, protams. Jā, ļoti jauki. Jūs par vienu, ja? Jā. Jo Margarita un Valis jau ir. Un es gaļu skābu. Vai Ines vai? Ines un Gunārs, ja? Droši vien, jā. Arī pāris. Jā. Pateicot? Un tos plakātus, kur mēs liekam? Plakāts ir jāliek tur zālē, ir planši tāds, klaiznotājs. Paldies. Thank you.
bildes. Atvainojos.